Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Lūka 5. Nodaļā. Un notika, kad ļaužu pūlis pie viņa spiedās, lai dzirdētu Dievu vārdu, tad viņš stāvēdams Ģenecarets ezera krastā ieraudzīja divas laivas ezera malā. Un zvejnieki no tām izkāpuši mazgāja tīklus. Iekāpis laivā, kas piederēja Sīmanim, viņš lūdza tam attirt laivu mazliet no krasta. Apsēdies, viņš no laivas mācīja ļaudis. Beidzas runāt, viņš teica Sīmanim, airē uz dziļumu un izmet tīklus zvejai. Sīmanis atbildēja, mācītāji, mēs visu nakti esam pūlējušies, un nekā neesam noķēruši. Bet es izmetīšu tīklus tavā vārdā. Tā izdarījuši, viņi noķēra milzumu daudz zivju, tā ka viņu tīkli saplīs, un tie māja saviem biedriem, kas bija otrā laivā, lai tie nāktu viņiem palīgā. Tie atnāca, un viņi piepildīja abas laivas tik pilnas, ka tās gandrīz grima. To redzēdams, Sīmanis Pēteris nokrita Jēzus priekšā uz ceļiem un sacīja, Kungs, ej prom no manis, jo es esmu grēcīgs cilvēks. Sīmani un visus, kas bija ar viņu, bija pārņēmušas bailes lielā zivju loma dēļ. Arī Jēkabu un Jāni, Zebedeja dēls, kas bija Sīmaņa darba biedri. Bet Jēzus sacīja Sīmanim, nebīsties. No šī brīža, Tu būsi cilvēku zvejnieks. Un izvilkuši laivas krastā, tie atstāja visu un sekoja viņam. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tev lūdzam svētī mūs tos pārdomājot. Dod mums savu garu, ka mēs katrs varam dzirdēt un satvert to, ko Tu mums vēlies sacīt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība. Un dzīvība. Āmen. Kā jau jūs to droši vien labi zināt, ikvienu evaņģēlija fragmentu ir iespējams saprast un skaidrot no vairākiem līmeņiem. Piemēram, koncentrējot uzmanību uz konkrētiem personāžiem vai cilvēkiem, kas tekstā pieminēti, jo viens un tas pats notikums no dažāda skatu punkta izskatās ļoti atšķirīgi. Par šīs dienas mūsu pārdomu tekstu, kas ir viens no šai svētdienai paredzētajiem tekstiem, protams, visbiežāk runā, liekot akcentu uz lielo lomu. Uz parādību, kas mums katram mūsu dzīvē droši vien vai nu ir pazīstama vai vismaz mēs par to domājam. Proti, skaidrotāji runā par to, ka tad, ja mēs esam uzticīgi Kristum, ja mēs ticam, ja mēs uzdrošinamies darīt kādas lietas Jēzus vārdā, mēs iegūstam ļoti lielus rezultātus. Un tā, protams, ir neapšaubāma patiesība, un pie tās mēs arī nonāksim šorīt. Taču es gribu vispirms iesākt ar tādu mazliet plašāku tēmu. Un aicināt jūs aizdomāties par evaņģēlijos atkal un atkal aprakstīto lielo atšķirību starp skaitliski ievērojamo, ļoti enerģisko Jēzus, nu kā lai to nosauc, nu piedodiet par šo vārdu, bet tomēr lietošu to, tādu Jēzus fanu pulku, kas iet viņam visur līdzi, kas ir gatavi, dziedāt slavas dziesmas, bet, protams, īstajā brīdī Jēzu pamest un neko par viņu nezināt. Starp šo lielo pulku cilvēku, kas kaut kā grozās ap Jēzu, un tiem dažiem retajiem cilvēkiem, kas vēlāk kļūst par viņa mācekļiem, par viņa sekotājiem, šī vārda īstajā nozīmē, kas ir tie daži cilvēki, kas patiešām mēģina saprast un
varbūt pat vismaz daļēji saprot, ko tad Jēzus māca un saka. Starp šādu fanu vai pielūdzēju un attiecīgi sekotāju un mācekli ir īstenībā liela starpība. Un, protams, lieka piebilst, ka evaņģēlija koncentrējas tieši uz to otro kategoriju. Uz tiem dažiem, kuriem Jēzus ir pazīstams nevis no attāluma, nevis kā populārs rabīns, bet kuriem Jēzus ir pazīstams no iekšienas, ja tā drīkst teikt. Un tāpēc atļaujiet man mazliet tā tendenciozi pārstāstīt mazliet citiem vārdiem šī notikuma sākumu. Proti Lūka vēstī par to, kā Jēzus staigā pa dažādiem Galilejas zvejnieku ciematiem, pie izdevības viņš stāsta ļaudīm par Dievu valstību, proti kas tā ir un kā tā izpaužas. Un pamazām viņš, kā mēs lasam, iemanto zināmu slavu. Gan kā lielisks runātājs, kurš netipiskā veidā spēj lietas izskaidrot, gan vēl vairāk viņš iemanto slavu kā brīnumdars, kā cilvēks, kura klātbūtnē notiek neparastas lietas. Par viņa spējām klīst runas plašā apkaimē. Un tāpēc mēs lasam, ka vienā brīdī ap viņu jau nemitīgi pulcējas ļaužu pūļi, kuri ļoti zīmīgs ir šis vārds spiežas pie Jēzus. Pirmā brīdī tas pat var likties simpātiski, tīpaši, ja mēs lasam Lūkas piebildi, ka tas notika, lai dzirdētu Dievu vārdu. Nu, kas tad var būt skaistāks, kā redzēt, ka liels cilvēku skaits spiežas dzirdēt Dievu vārdu? Ik viens sludinātājs un baznīca būtu tikai sajūsmā par šādu lietu. Un tomēr, kā mēs uzmanīgi lasot, varam saprast šīs spiešanās, nevelti šis vārds tāds ir lietots, robežojas ar kaut ko rupju, ar kaut ko, kur vairs nav svarīgi, nedz tie pārējie, kas ir Jēzum līdzās, nedz īstenībā arī viņš pats. Jo Lūkas evaņģēlija teksts liek mums saprast, ka Jēzus beigās ir spiests, Lūk, jā, spiests, šī spiediena piespiests. Iekāpt Sīmanim Pēterim piederošajā laivā, lai kaut mazliet no šiem sirsnīgajiem klausītājiem varētu mazliet paglābties un uzrunāt viņus no drošāka attāluma, kur patiešām viņu var dzirdēt. Jā, mēs atkal un atkal lasam, kā šāds pulks Jēzu pavada visur, kur viņš iet, no tuvākām un tālākām vietām. Un par viņu īstajiem nodomiem attiecībā pret Jēzu iespējams liecina kāda cita evaņģēlija epizode, kuru varbūt daudz jūs zinat. Tur ir vēstīts par kādu sievieti, kura ir ilgstoši bijusi nevesela. Un tad kādā brīdī viņa arī sadzird šo ziņu, ka Jēzum ir neparastas spējas. Un viņa nonāk pie tādas atziņas vai secinājuma, ka viņai būtu ļoti svarīgi, un viņai palīdzētu tas, ja viņa varētu pieskarties Jēzum. Nu, kaut vai pieskarties viņa drēbju malai, jo tad notiktu brīnums. Iespējams, to viņa ir dzirdējusi no pārējiem, ka tie, kas saskars ar Jēzu, piedzīvo brīnums. Un saprotot šo lietu ļoti burtiski, viņa tad meklē ar izdevību. Un tas vainagojas ar panākumiem, viņa tiešām pieskars, kādā brīdī viņa izdodas tik līdz Jēzum, sāk saruna un viņa tiešām aiziet dziedināt. Iespējams, ka šis evaņģēlijas stāsts mums atklāja daudzu cilvēku slēptās domas. Šo ļaužu, kas sapulcējušies ap Jēzu lielākā interese, diemžēl visticamāk nebija teoloģiska iespēja kaut kā labāk izprast Dieva ceļu šajā pasaulē, labāk saprast Dieva valstības noslēpumus, kļūt cilvēkiem, kas kaut kā savādāk dzīvo un redz lietas. Nē, nē. Tā vēlme ir gauži praktiska. Jēzu ir iespēja saņemt risinājumu savām problēmām, saņemt dziedinājumu. Viņa klātbūtnē notiek brīnumi, tas, ko mēs nespējam izdarīt, un tāpēc mēs nākam. Un mums savā ziņā ir vienalga kā, kā tik mēs tiekam pie viņa.
Kā jūs zināt, brīnumdari ir bijuši populāri visās tautās un laikos, arī latviešiem, kur mums visumā ir diezgan grūti ar ticību Dievam un vēl jau vairāk kristīgo ticību. Taču mums nav nekādu problēmu ticēt un būt pārliecinātiem, ka ir iespējams pievilināt veiksmi vai atvairīt slimības ar īpaši tam apdāvinātu dziednieku un brīnumdaru palīdzību. Bieži vien pietiek izplatīties tikai pāris spilgtiem, fantāzijas iekrāsotiem stāstiem, lai viens otrs tāds dziedinātājs kļūtu pietiekami populārs, lai pie viņa pieņemamās telpas durvīm arī spiestos, prāvs apmeklētāja pulks. Tāds nu mēs katrs kā cilvēks esam. Mēs gribam risinājumus, un ja tas būtu iespējams, bez tā, ka mēs fundamentāli mainamies paši un mainam savu iekšējo pasauli. Mēs gaidām brīnumus, ko kāds mums varētu iedot. Tādu cilvēku ļoti daudz. Un iepretī viņiem šīs divas laivas, kas atvedušas krastā nakts darbā nogurdinātu zvejniekus, kuri nu mazgā savus tīklus. Un tā vien gribas sacīt, ka kamēr vieni staigā no pilsētas uz pilsētu, no viena ekstrasents pie otra, meklēdam laimi un veselību, tamēr citi mēģina strādāt ar tiem līdzekļiem, kas ir viņu rīcībā. Dažreiz viņiem veicas, bet, kā mēs to zinām, dažkārt tas nenes gaidītos augļus. Katrā ziņā evaņģēlijs neatēlo Sīmani Pēteri vai viņa biedrus kā kādus īpaši reliģiski ieinteresētus cilvēkus. Viņiem nav laika fanot par kārtējo brīnumdari vai slaveno rabīnu. Viņi ir spiesti strādāt. Un tad, kad Jēzus viņus uzrunā un palūdz, vai viņam nebūtu iespēja no laivas sacīt sprediķi, viņi visticamāk vairāk pieklājības dēļ ļauj Jēzum to izmantot. Taču viņi nepieder pie šī sajūsmināto cilvēku pulka. Un tā nu Jēzus runā. Un savādā kārtā Sīmans un viņa biedri ir spiesti to klausīties, pavisam tuvu, tuvāk varbūt nekā dažlaps, kas stāvēja krastā. Un tad, kad Jēzus ir beidzis runāt, mēs nezinām, ko viņš teica, bet mēs varam nojaust, ka tam bija kāds iespaids uz Sīmaņa uztveri. Jēzus izsaka Sīmanim vēl vienu lūgumu. Viņš lūdz viņam izmest līkumu ezerā. Iebraukt dziļāk, un mēs jau saprotam, ka no vienas puses tas ir arī tāpēc, ka krastā sanākušais ļaužu pūles jau nebūtu nedomā tūlīt izklīst. Jēzus ir izstāstījis to, ko viņš gribētu viņiem stāstīt, bet tā cilvēka interese jau nav Jēzus vārdi, bet tas, ko viņi var no viņa dabūt. Un tāpēc Jēzus saka, dodies dziļāk ezerā, izmet vēlreiz tīklus, un Sīmanim, kā pieredzējušam zvejniekam, godīgi sakot, tas neliekas diezko prātīgi, jo viņš zina, ka dienas laikā zivis mēdzot nolaisties dziļākos ūdeņos, kur tās ir grūtāk sasniegt. Un tomēr kaut kas Jēzus sacītajā viņu ir uzrunājis, un viņš izlēmj paklausīt šim Jēzus lūgumam. Iespējams vēlreiz vienkārši saprotot šī lūguma cilvēcisko aspektu, aizvest Jēzu mazliet prom no šiem labticīgajiem ļaudīm. Bet tas, kas tur notiek uz ezera, ir kaut kas neparasts, jo tur norisinās kārtējais brīnums. Un, kas ir ļoti zīmīgi, tas notiek ar cilvēkiem, kuri vismazāk to iespējams gaidīja, kuri nebija kaut kā īpaši nākuši pie Jēzus ar lūgumu iedod mums lielo lomu. Nē. Sīmans ir skeptisks par to, ko Jēzus viņam saka. Viņš pat īsti negrib to darīt. Bet nu labi, nu viņš paklausīs, viņš izdarīs, ja jau šis cilvēks viņu lūdz. Bet milzīgais lomas, ko viņi saņem, pārsteidz gan viņu, gan visus pārējos. Kaut kādu pilnīgi viņam nesaprotam iemeslu dēļ, tieši šajā reizē, tieši šajā vietā, zivis ķeras. Ļoti labi, pilns tīkls. Citiem jānāk palīgā.
Un redzēt, te mēs nonākam pie iepriekš solītās tēmas par to, ka paklausība Jēzus vārdiem pat tiešām mūsu dzīvē dara brīnumus un ienes svētību. Tikai vēlreiz, kas atšķir šos Jēzus fanus, piedodiet vēlreiz par šo vārdu, no Jēzus mācekļiem un sekotājiem? Es vēlreiz to pasvītrošu. Šis lielais ļaužu pulks grib pārmaiņas savā dzīvē. Viņi jūt, ka kaut kas nav kārtībā, ka vajadzētu dziedināšanu, ka vajadzētu palīdzību. Taču viņi ļoti cer, ka ir iespējams šīs pārmaiņas panākt bez īstas un patiesas savas domāšanas maiņas. Un nepārprotiet, šie cilvēki ir gatavi samaksāt noteiktu cenu par šo brīnumu. Piemēram, no tālienes atnāk pie šī brīnumdara. Ja viņš viņiem teiktu, ka viņiem jānoskaita kāds teksts vai kāda ticības apliecība vai kāda lūkšana, es domāju, viņi bez vārda runas to noskaitītu. Ja viņiem sacītu, ka viņiem ir jāpiekrīt zināmām morālām vērtībām, viņi būtu gatavi tam piekrist, varbūt pat mēģinātu saņemties un paši to darīt. Bet vēl ar vien tā doma ir tāda, kas man ir jāizdara, lai no ārpuses manā dzīvē sāktos pārmaiņas. Kas ir tā cena, kas man ir jāmaksā par Dieva labvēlību, lai viņš beidzot manā dzīvē atrisinātu to, ko es nevaru atrisināt? Lūk, ja man izdotos pieskarties Jēzus spēkam, ja man izdotos atšifrēt, kas tas ir, ko viņš no manis sagaida, kas ir tas, kas traucē viņa varenajam spēkam manā dzīvē izpausties, nu tad viss atrisinātos un es būtu mērķis sasniedzis. Varbūt, ka tā ir tikai mana subjektīva pārliecība, bet man ir tāda sajūta, ka dažs labs no šiem cilvēkiem apmēram tā to iedomātos, ka, ja mēs esam ļoti uzticīgi Dievam, tad pilnīgi viss kļūst iespējams. Nu, tad Jēzus varētu, piemēram, paņemt tukšu laivu, pārklāt viņu ar, nezinu, kādu audekla gabalu, lūk pateikt kādu lūkšanu un noņemot audeklu laivu būt pilna ar zivīm. Jo Dievam taču viss ir iespējams. Tas ir, kas ir brīnums. Bet Jēzus nedod šādu lomu. Ne tiem, kas stāv krastā, nedz arī Sīmanim Pēterim. Viņš liek Sīmanim doties zvejot. Tāpat kā līdz šim. Tikai darīt to negaidītā laikā, negaidītā vietā, tur, kur pēc Sīmaņa līdzinējās pieredzes un loģikas nekam prātīgam nevajadzētu sanākt. Jēzus saka vienalga, dari to. Viņš pat viņam neapsola, ka tur būs kaut kas īpašs. Viņš vienkārši saka, dari to. Un notiek negaidītais. Vesels zivju bars nonāk viņa tīklos. Būdami racionāli cilvēki, mēs varētu jautāt, kāpēc? Nu, mēs jau saprotam, nu, zīves peld, tā mēdz gadīties. Bet kāpēc tieši tagad, tieši šeit, to mēs nezinām. Genecerets ezera ūdeņi šai gadījumā lieliski simbolizē mūsu dzīves neprognozējamību. Dzīve ir kā tāda dziļa jūra. Līdz zināmam dziļumam mēs varam ieskatīties un kaut ko redzēt, bet tālāk ir aizvien tumšāks un mēs vairs neredzam. Mēs varam zināt šīs pasaules likumus, mēs varam zināt principus, mēs varam zināt, kā šī pasaule teoretiski darbojas. Bet kā tieši visi notikumi savīsies kopā, to mēs nezinām, jo pasaule ir ļoti sarežģīta. Un dažkārt notikumi savīs kopā tādās kombinācijās, kuras mums pat sapņos nerādās, kas liekas pilnīgi, absolūti neiespējams. Un rezultāts, kad tas notiek, ir šokējošs. Vai nu labā vai sliktā nozīmē. Mēs jautājam, kā tā var būt. Nu, kā tas ir iespējams? Tad, lūk, es gribētu pasvītrot, ka sekošana Kristum, nevis viņa pielūkšana un fanošana par viņu, ir saistīta nevis ar tādu bezcēloņa brīnumu gaidīšanu, pašam paliekot malā, pašam paliekot tādam, kāds es esmu, bet tā ir saistīta ar to, ka tu mācies uzticēties tam, ko Jēzus māca un rāda. Un vairāk par visu viņš mācīja, ka Dievs šo pasauli ir gudri iekārtojis.
ka mums ir iespēja šajā pasaulē saņemt to, kas mums ir vajadzīgs. Un mums ir jādzīvo nemitīgi ar šo pieņēmumu, ka debesu tēvs par mums spēj parūpēties un grib to darīt un to darīs. Bet pie tā ir vajadzīgs darboties un uzticēties tam rezultātam, ko viņš mums dod. Jā, mums ir jāmācās domāt citādi. Nevis vienkārši gaidīt uz ūdens kustēšanos, bet rīkoties citādi nekā līdz šim. Tieši tāpēc, ka mēs gribam citādākus rezultātus nekā līdz šim, vai ne? Un tāpēc tā ir šī paļāvība, tā ir šī jaunā gudrība, ka tu dodies dziļāk, tu dodies tur, kur tu nekad vēl neesi bijis, ko tu vēl neesi darījis. Un tu esi pārsteigts par to, ka Jēzus rādītā pieeja darbojas. Tā nes augļus. Man ir pilnīgi žēl tos, kas palika tur krastā, kas bija nākuši, lai piedzīvotu brīnumus, un vēlāk dzirdēja, ka ir noticis kārtējais brīnums. Un viņi bijuši tik tuvu, bet nav to redzējuši paši savām acīm. Savukārt Sīmanim un viņa biedriem, kas sākumā attēlot kā ļoti praktiski cilvēki, kam nav laika staigāt apkārt klausīties gudrās lietās, jo reālajā dzīvē viņi sapratuši, svarīgs ir darbs, nevis gaidīšana. Tad, kad viņi sastopas ar Jēzu, galvenais arguments, kādēļ viņi kļūst par viņa sekotājiem, ir tas, ka šī sastapšanās ļauj viņiem saprast šo vienu lietu. Šeit nav cilvēks, kurš vienkārši runā. Tādu šai pasaulē ir ļoti daudz. Runā visādas lietas, apsola, sazina ko. Bet šim Jēzum ir vērts paklausīt tāpēc, ka kā mēs nu pat paši pārliecinājāmies, viņš mūs aicina darīt kaut ko, ko mēs neesam darījuši. Un ja mēs viņam uzticamies, mēs sasniedzam rezultātus tur un tā, kā mūsu dabiskais prāts un domāšana to galīgi nav paredzējušas. Es gribu sacīt, ka Jēzus māceklis ir tas, kurš mācās no Jēzus. Jēzus sekotājs ir tas, kurš liek savas pēdas viņa pēdās. Tas mērķis nav gaidīt brīnumus, bet darīt brīnumus vai piedalīties, tā būtu pareizāk, piedalīties šajos brīnumos, ko Dievs mūsu dzīvē dara. Un tikai viens piemērs, lai varbūt jums būtu skaidrāks, ko es ar to domāju. Nu, piemēram, mūsu dabiskais prāts un saprašana kādā brīdī mums varētu sacīt tā. Es tik ļoti bieži esmu konkrēto situāciju attiecības ar otru cilvēku mēģinājis kaut kā atrisināt, pa labam. Es esmu mēģinājis ar mieru, ar piedošanu, ar pretīm nākšanu. Es esmu mēģinājis to darīt, bet mani tīkli ir tukši. Man nekas nesanāk. Nu, acīm redzot, nav vērts. Te neatliek nekas cits, kā pāriet pie cīņas un asumiem, vai vienkārši visu izbēgt. Tas ir, ko saka mūsu pieredze. Bet tad mēs sastopam Jēzu, kurš, protams, citiem vārdiem, bet vēstī apmēram sekojošu lietu, ka tu, mīļais cilvēk, laikam esi sajaucis spēku ar agresivitāti. Tas ir divas dažādas lietas. Tev nav obligāti jāpaliek asam, dusmīgam, vardarbīgam, lai tu būtu spēcīgs, lai tu būtu nelokāmi stiprs un stingrs savā pārliecībā. Tāpēc es tev saku, esi stingrs, bet neesi skaļš, neesi dusmīgs. Neatmet cilvēcību un laipnību, neatmet mieru un mīlestību, bet esi radošs tajā, kā tu savas robežas iezīmē un nosargā. Ir iespējams būt vēl arvien cilvēcīgam, bet stipram savā pārliecībā. Un tad, kad mēs dzirdam šādu lietu, tā mūsu dabiskā pieredze, nezin, ko ar šādu argumentāciju iesākt, jo no vienas puses tur ir kā kaut kas ir loģisks, no otras puses tas ir stipri aizdomīgi,
ko tad, ja mēs vēl ar vienu neko nepanāksim? Un tomēr, līdzīgi kā sīmeņa gadījumā, ja mēs izdaram izvēli, ka mēs pamēģināsim. Mēs pamēģināsim vēl ar vienu mācīties lietas savā dzīvē risināt tā, kā Kristus mums to māca. Iet Jēzus ceļu, darīt tā, kā viņš dara un saka. Tad varbūt negluži vienmēr, bet ļoti, ļoti bieži un ļoti, ļoti drīz mēs būsim pārsteigti par to, ka tas tiešām darbojas un ka tādā veidā mēs iegūstam rezultātus vai lomu, kas ir daudz lielāks nekā tas, ko mēs savā prātā bijām spējīgi izdomāt un īstenot. Redziet, Jēzus darīja brīnums caur savu personu, caur savu klātbūtni. Un tieši tāpat viņš māca mūs darīt brīnumus mūsu dzīvē. Ievākt lomu nevis bez tīkliem vai bez darba, bet darot savādāk nekā līdz šim. Un iemesls, kādēļ tas strādā, ir jau minētais Ģenecerets ezera ūdens, ka mēs nepārredzam visu, mēs nezinām visu, bet radītājs mums palīdz noturēties uz dzīvības ceļa. Mēs nezinām, kāpēc zivis tajā naktī neķērās. Iespējams, ka tas iemesls bija tieši tas pats, kā pēc vēlāk dienā viņas bija uzpeldējušas un bija lielais loms. Bet svarīgs ir šis uzticēšanās moments, ka es lietoju Jēzus mācību savā dzīvē. Es pārliecinos, ka viņam atkal un atkal ir taisnība. Jo tikai tā, mēs no faniem, kas daudzinam Jēzu, bet nedaram to, ko viņš saka, mēs kļūstam par viņa draugiem, par viņa mācekļiem, par viņa sekotājiem. No cilvēkiem, kas spiežas virsū Jēzum, bet viņu iekšā nelaiž, mēs kļūstam par mācekļiem, kuru vienīgais mērķis ir atvērt sirdis un prātus, lai Jēzus sacītais varētu iespiesties manī, lai es varētu to satvert, tam paklausīt par spīti iepriekšējai pieredzei un piedzīvot brīnumus. Tādus brīnumus, kas beigu beigās izmaina dzīves virzienu un identitāti. Sīmanis kļūst par Pēteri, no zvejnieka, viņš kļūst par Dieva valstības atslēgas nesēju. Un tā var notikt ar katru no mums. Mēs varam būt Jēzus mācekļi un sekotāji. No šīs dienas, no šī mirkļa, iet viņa rādīto ceļu. Un tieši uz to šis evaņģēlija teksts mūs aicina. Āmen.